Re, viss ēters ir te! Bet turpmākajās minūtēs mēs runāsim par aktualitātēm, kas ir saistīts ar vakcinācijas pret COVID-19 procesu mūsu valstī. Jā, un tieši tāpēc esam sazvanījušies ar Nacionālā veselības dienesta vakcinācijas projekta vadītāju Evu Juhņēviču. Labrīt! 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 Ja mēs raugāmies uz vakcinācijas aptveri mūsu valstī, rēķinot pret visiem valsts iedzīvotājiem, kāda tā ir primārajā vakcinācijā un balstu vakcīnas saņemšanā šobrīd? Jā, tad no kopējās populācijas vakcinācija ir uzsākuši 70,27%. Savukārt, ja mēs runājam jau par balstu vakcināciju, tad balstu vakcinācija ir 20,60%. Tātad tas ir 70,27 vakcinācija no uzsākuši. No visas kopējās. Jā, un 20% tātad no visas kopējās. Kāda vispār vērojama ir iedzīvotāju aktivitāte un interesi par iespēju vakcinēties laikā, nu kā mēs zinām, ka omikrons jau dominē mūsu valstīm? Jā, mēs redzam, ka cilvēki joprojām tātad piesakās gan primārai vakcinācijai, gan arī balstu vakcinācijai, bet, protams, mēs būtu priecīgāki, ja cilvēki ar vien aktīvāk izmanto šo iespēju, jo šobrīd mēs esam nozīmīgi arī paplašinājuši vakcinācijas tīklu. Mēs ļoti intensīvi esam saplānojuši visu janvāru mēnesi šīs izbraukuma vakcinācijas, lai cilvēkiem būtu iespēja saņemt balstu vakcīnu. Kā arī Latvijā darbojās šie pašvaldību vakcinācijas centri, cilvēkiem bez aizciešanās būtu iespēja saņemt savu balstu vakcīnu. Un, ja mēs skatāmies vispār tā par attiecībā uz omikronu pieaugumu gadījumu un balstu vakcinācijas nozīmīgumu, tad balstu vakcinācija tiešām ir nozīmīga arī omikronu gadījumā. Un tieši šodien notikušajā presa konferencē arī profesors Uga Dumpis akcentēja, ka veicot vakcināciju tagad, cilvēks samazina savu risku vairāk kā uz pusi. Un ka balstu vakcinācija ir nepieciešama šos smagās saslimšanas risku gadījumā, jo daudz Latvijā cilvēki ir vakcināti pagājušā gada sākumā un pavasarī. Tā ka līdz ar to mēs tiešām aicinām visus saņemt balstu vakcināciju, nekavēties, neatlikt, nevilcināties un doties pēc balstu vakcīnas. Kāda šobrīd situācija ir Latgalē? Mēs arī katru rītu aktīvi ziņojam, kur tad varēs, kuros reģionos doties, kādos laikos saņemt šīs te potes. Vai ir daudz tādu gadījumu, kad varbūt neviens tomēr neatnāk, jo tas grafiks arī kā ir blīvs, tur vietām tikai pa stundai, bet droši vien tas arī tāpēc, ka tur nav milzīgas rindas, to vakcinātājs gribētāji nav tik maz, bet kādu jūs redzat pat labam to situāciju un to atgriezinieso saiti? Jā, ja skatāmies reģionālā griezumā, tad Latgales novada vakcinācijas aptver faktiski ir pietuvojusies citu novada aptverē. Un šobrīd bija zemāka aptvera Rēzeknes novadā 59%, bet jā, tā kā jūs tieši minējāt, mēs esam plānojuši šos izbraukumus, un piemēram šonadēļ Latgalē ir intensīvs izbraukuma vakcinācijas grafiks gan Rēzeknes, gan Ludus novados. Līdz ar to mēs turpinām to pieeju, ko mēs uzsākām arī rudens sezonā, ka attiecībā ar Rēzekni, ar Latgales novadiem mēs strādājam, tad ļoti, ļoti detalizēti un jau skatāmies novadu jau pa pagastiem, jau pagastu līmenī. Ja mēs runājam par senioru vakcināciju, kā tā šobrīd norit mūsu valstī, cik šobrīd seniori mūsu valstī nav savakcinēti ar pirmreizējo vakcināciju, respektīvi nav uzsākuši vakcinācijas kursu, un kā notiek arī, piemēram, šī individuālā apziņošana un arī ierašanās individuāli pie senioriem mājās viņu viensētās? Jā, tad šeit man jau šobrīd būtu jānošķira gan primāra vakcinācija, gan balstu vakcinācija. Un tad, ja mēs runājam par primāru vakcināciju, diemžēl mums joprojām ir aptuveni 100 000 seniori, kas nav saņēmuši savu primāro vakcināciju. Mēs redzam, ka šis process nav apstājies, šis process notiek, bet tas ir ļoti, ļoti, ļoti lēns. Un šobrīd tas nevirzās tādā tempā, kā tas būtu nepieciešams. Bet joprojām, jā, mēs redzam katru nedēļu, ka aptuveni 100 000 seniori saņem savu pirmo poti. Šodien 15. janvārī ir beidzās pasākums, kurā mēs bijām iesaistījuši arī ārstniecības iestādes, kuras bija apzvanīja nevakcinētos seniorus tajās teritorijās un tos seniorus, kuru ģimenes ārstu prakses nebija pirms tam uzrunājuši. Arī tur mēs redzējām, ka šī aktivitāte bija gan zema, un tikai 6,2% no senioriem bija piekrituši primārajai vakcinācijai.
Savukārt, ja mēs runājam par balstu vakcināciju, tad mēs redzam, ka tieši seniori ir tie, kuri visaktīvāk saņem balstu vakcināciju. Un šobrīd balstu vakcinācijas aptvere ir 40,5% šajā vecumgrupā, jeb aptuveni 140 tūkstoši no 309 tūkstošiem senioru, kas var šobrīd saņemt balstu vakcināciju, kas ir tiesīgi saņemt. Nu, lūk, un līdz ar to šeit tā kā es gribu izmantot izdalību un aicināt tuviniekus arī palīdzēt senioriem ar vakcinācijas procesu, mudināt, pieteikt mājas vizīti, ja nepieciešams. Un teiksim, nevilcināties un atkal neatlikt balstu vakcinācijas saņemšanu. Mm-hmm. Vēl viens jaunums, sava veida jaunums ir tas, ka ja līdz šim bērnus no 5 gadiem varēja vakcinēt tikai tajās ierastajās vidēs, tur slimnīcās pie ģimenes ārstiem, tad rīt pilotprojekta ietvaros to varēs izdarīt arī ATA centrā. Kāda tur būs tā kārtība? Tur var vienkārši arī pēc dzīvās vienas principa doties, var saprot arī iepriekš pieteikties, bet tā tiešām ir bijusi tāda vecāku iniciatīva, nu, respektīvi padarīt pieejamu brīvdienās šo iespēju. Jā, tieši tā kā jūs minat, atcaucoties vecāku ierosinājumam par vakcinācijas iespēju bērniem no 5 līdz 11 gadiem, mēs tātad esam izstrādājuši un realizēsim šo pilotprojektu, kā mums ir pieejama arī bērnu vakcinācija ATA centrā. Jo līdz šim un arī ierasti vakcinācija šai vecuma grupai notiek tikai pie ģimenes ārstiem un ārstniecības iestādēm. Mm-hmm. Tātad rītdien no 10:00 līdz 15:00 mēs sākotnē bijām plānojuši šo laiku līdz 1:00, bet redzam, ka vecāka interese ir gan liela, līdz to esam pagarinājuši un skatīsimies arī, kā šodien noteiks pieteikšanos. Tātad ir iespēja saņemt bērnu vakcīnu pret COVID-19 bērniem vecumā no 5 līdz 11 gadiem. Un vakcinācija bērniem notiks gan iepriekš pieskatoties pa tālruni 8828, gan arī gan bez iepriekšējās reģistrācijas, jeb tās minētā dzīvajā rindā. Un vēl viens droši vien ļoti būtisks jautājums, ņemot vērā, ka tie saslimstības rādītāji atkal kāpj, un varbūt kāds tieši tagad ir sapratis, ka viņš gribētu vakcinēties. Kāda ir tā imunizācijas valsts padomes rekomendācija, cik ilgu laiku pēc inficēšanās un COVID pārslimošanas vispār drīkst pieaugušais saņemt vakcīnu un bērns saņemt vakcīnu? Tātad, ja mēs runājam attiecībā uz pieaugušajiem, tad tagad mēs skatāmies, tad, ja cilvēki ļoti daudz pārslimo, tad pēc simptomu beigām, tad attiecīgi jau ir jāsazinās ar savu ģimenes ārstu un jāpārnošas. Savukārt attiecībā uz bērniem, bērniem šobrīd atkal tieši tāpat tās nevajadzētu pieņemt lēmumu individuāli, vajadzētu sazināties ar ģimenes ārstu un pārnot šo.